Pēc krāšņiem grāmatas par Olgas Dreģes dzīvi atvēršanas svētkiem galvaspilsētā, jauno vēl pēc tipogrāfijas smaržojošo grāmatu māksliniece ir atvedusi arī uz dzimto Madonas pusi. Sirsnīgā noskaņā Madonas muzeja zāles šoreiz bija piepildītas ar aktrises talanta cienītājiem, draugiem, bijušajiem kaimiņiem, skolas biedriem, Olgas Dreģes savējiem. Tā kā es ar lielu atsperi aizbraukšu, un šis pavasars man būs ļoti atsperīgs un dzīvinošs un darbīgs, lai man tikai Dieviņš tiešām dod veselību. Nosaukumu savam dzīves stāstam Izslāpums autore Irēna Laksdiņa izvēlējusies tāpēc, ka tas raksturo pašu mākslinieci. Olga visu dara aizgūtnēm, aumaļām, viņa dzīvi un savas lomas dzer kā avota ūdeni un pāri visam plīvo spīvs un spēcīgs gars. Šo mākslinieces būtību apliecina arī viņas kolēģi un līdzgaitnieki. Olga ir pirmkārt skaista sieviete. Talantīga aktrise, nu, mani kolēģi daudzus gadus, ja. Tikai žēl, ka mums tā ciešāka lugā saskara nav bijusi, nu, viņa bijusi tikai vienā lugā, mani bijusi sieva, tas ir Don Quixote, viņa bija Sancho Panza sieva. Man, ja. Kāpēc jūs ar viņu tesat šodien? Es pats brīnos, ja. Un vajadzētu izsaukt taksi. Jo es netiek ar tām visām mantām projām pat līdz placēnu mašīnai. Nu, Olga jau nevar atteikt. Ja viņa saka, Juri jābrauc, man jābrauc, es neko nevar darīt. Tādas aktrises jau otrs mums nav. Bija kantāni, bet nu arī histēriķi. Bet nu, viņa beidza slikti savu mūžu satvināties ar to politiku, kā jūs zināt. Olga laikā apjēdzās un aizgāja projām, jo, ka viņa atnāca no Saimes, viņa teica, Juri, kas tur notiek? Kas tad tur notiek? Vai, tās ir šausmas. Tā mēs nekad neuzinājām. Grāmata ar tas nav? Nē. To viņa, man liekas, paņems kapā līdzi, kas tur notiek tajā Saimā. Svētku brīdī Olgu Dreģi godināja arī Madonas novada pašvaldība par spilgtu ieguldījumu Latvijas kultūras dzīves bagātināšanā un Madonas novada vārda cildināšanu, pasniedzot novada augstāko apbalvojumu – goda zīmi ar numuru 4. Nav viegli nest arī zināt tādu atzinību. Tā ir diezgan smaga nasta, tā ir jāprot nest. Šogad esmu to saņēmis pār pāriem. Man ir daudz pārdomu, jo arī tie gadi ir tādi zīmīgi, bet es domāju, ka klausoties novadniekos un vēlreiz pārliecinoties, ka viņi mani pieņem, ka viņi mani dzird, ka viņi mani atzīst, ka viņi man uzticās un ka viņi man vēlē tiešām no sirds palikt pašai, tādai, kāda es esmu savā esībā, savā būtībā, tas man tiešām dod spēku. Māksniece vairāk kārt uzsvēra, ka aktiera profesija ir gaistoša. Taču Madonas un Sarkaņu puses ļaudīm Olga Dreģe ir atpazīstamības zīme – simbols. Olga Dreģe dzimtajā pusē Alleža ir laipni gaidīta arī rīt un parīt.